būsiet dzirdējuši, ka mūsu producents jau kuro gadu sapņoja uzbūvēt sev jauku nelielu mājiņu. Jā, tikai par saviem sapņiem viņš tālāk tā arī pagaidām vismaz netika. Esam pētījuši, runājuši, skaidrojuši, bet tā mājiņa kā necēlās, tā necēlās. Iemesls bija gauži vienkāršs. Producents visu gribēja darīt pats no sākuma līdz beigām. Tāpēc nekas cits neatlika, kā meklēt padomu pie kāda, kurš to jau bija izdarījis. Sveiks, Gunti! Sveiki! Kāds bija pats starts tam visam? Sākums bija tāds, ka gribējās pašam savu māju. Nu, tas pirmais. Nu, tad saņēmos. No sākuma ilgi zīmēju projektu. Vienu variantu otru, un tad beigās saliku. Kaut kur pašpikoju un uztaisīju tādu, ko es gribu, iedevu arhitektam, viņš vienkārši pārzīmē. Kas noteica tās izvēles, no kā tu cels to māju savējo? Tā kā man ar celtniecību nav vispār bijis nekāda sakara, tad es izlēmu, kad es celšu no koka un siltināšu ar vati. Kur tu ņēmi tās idejas, no kā to visu būvēt? Ir jau dažādi varianti, nu, milzuma daudz variantu, kā to visu darīt. Es smēlos idejas internetā. No dažiem paziņām celtniekiem. Bet, nu, tā, ka ļoti grūti ir tas, ka tu, ja tu nezini, kā to darīt, tad viens saka, ka vajag tā, cits saka, ka tā nevajag, vajag citādi. Nu, un tad tu ja beigās meklē to vidusceļu. Un... Cik daudz cilvēku jūs kopā būvēt šo māju? Es būvēju to māju viens. Moins. Dažreiz pasaucu kādu draugu paziņu, kurš pieturēja piecē. Vai tu kaut ko darīt savādāk? Noteikti necelt no koka. Es celtu no gāzbetona blokiem. Koks pats par sevi nav tik blīvs materiāls, un viņš ļoti rezonē. Līdz ar ko tu dzirdi visas skaņas ārā, kas ir. Otrs ir tas, kad bloku māja, viņai ir siltumietilība lielāka. Kā tev ar apkuri? Apkure man ir siltumsūknis gaiss ūdens. Tagad tās tehnoloģijas ir tik tā attīstījušās, ka viņš nu jau ir ekonomisks. Un otrs, ko man teica siltumsūkņa pārstāvi, ir teica, ka tagad jau ir iemācījušies viņus uzstādīt. Vai tā piesilda to visu māju siltumsūknis, jo ir jau visu kaut kādu variantu? Piesilda ļoti labi, un šeit šim iekšā ir arī karstais ūdens. Ja par naudu runāt, cik tev aptuveni sanāk mēnesī? Sanāk vidēji 47-50 eiro. Tas ir pa visu elektrību. Un tev ir arī siltās grīdas. Jā. Kā tu izlēmi par labu šādam risinājumam? Tas ir viss ekonomiskākais, jo siltās grīdas nevajag karsēt tā kā radiatoriem. Te pietiek ar 26-28 grādiem. Siltumsūknim tas ir tieši tas, kas vajadzīgs. Kas visā šajā procesā bija pats grūtākais tev? Viss trakāk bija ar jumtu, ar spārēm. Nu, tad es apstājos, principā. Tad, kad es uzzināju, cik tas maksā, lai man to uztaisīja, es uztaisīju pats. Jā, šeit mēs mazliet varam redzēt, kas lācīti vēderā, kā saka, kas tev tajā pīrāgā ir iekšā. Tas ir tas, kas ir tā tvaika izolācija. Tas ir no abām pusēm ir folijas, un pa vidu ir uzputots poli, kaut kāds materiāls. Jā, man ir diezgan sarežģīts tas pīrāgs pats. Mm. Man no ārpuses ir putuplasts, tad ir OSB, tad ir akmensvate, tad ir mitrumīgi izturīgais OSB, un tad ir šī tvaika izolācija, un tad vēl ir 5 cm vate. Labi māju, praktiski savām rokām, bet kā ar visu to dokumentāciju? Tas, nav... tas ir, man liekas, ka tas ir pārspīlēti. Īpaši jau pats būprojekts ir. Nu, es tev parādīšu to biezo grāmatu. Nu, es izmantoju no visa tikai vienu mazu lapu, kas ir konstrukcijas. Tev vajadzēja nodot eksploatācijā droši vien, vai ne? Jā. Kā tas notiek? Tas notiek ļoti vienkārši. Ir jāpabeidz visas fasādes, visām labierīcībām jābūt. Mm. Tad ceļš pie būvvaldes un tad nāk un skatās, vai pieņem vai nē. Kā tev liekas, ja tu ņemtu brigādi, nevis visu būvētu savām rokām, pa cik tu būtu ietaupījis vai tieši otrādi varbūt vairāk pārmaksājis? Es domāju, ka man sanāktu vairāk. Nu, vismaz pa kādiem 20 tūkstošiem noteikti sanāktu vairāk. Ko tu ieteiktu citiem, kas domā būvēt māju? Nebaidīties, sasmelties informāciju pareizu. Ļoti kritiski skatīties uz dažādiem piedāvājumiem, bet nu, izpētīt un konsultēties kādu zināmu cilvēku, kurš to saprot.